Smaidīgs un ar jūru fonā. Tā sociālajos tīklos izskatās Ukrainas pilsonis un profesionāls nirejs Vladimir Žuravļovs, kurā izturēšanai saistībā ar Nord Stream spridzināšanu Vācijā izdots orderis. Pēc mediju ziņām viņš varētu būt daļa no nelielas ukraiņu grupas, kas īstenojusi gāzes vada sabotāžu, kuru sākotnēji apstiprinājis, bet vēlāk pēc ASV mudinājuma atcēlis Ukrainas prezidents. Operācija tik un tā notikusi. Kā laikrakstam Wall Street Journal stāstījušas pašas iesaistītās personas, komanda sešu cilvēku gan militāru, gan civilu personu sastāvā izmantojusi nelielu īrētu jahtu, lai cauruļvadu nomīnētu. Operācijai veltīti 300 tūkstošu dolāru lieli privātie līdzekļi, un to vadīs kāds toreizējā Ukrainas armijas virspavēlnieka Valērija Zalužnie padotībā esošs ģenerālis. Uzbrukuma plānošanā iesaistītas arī Ukraiņu militāru personas ar pieredzi slepenu misiju organizēšanā pret Krieviju. Pēc izdevuma teiktā visas vienošanās bijušas mutiskas, lai neatstātu pierādījumus. Iesaistītās personas esot norādījušas, ka gāzes vadi, kas transportēja Krievijas dabas gāzi uz Vāciju, bijis leģitīms kara mērķis. Sprādzienos tika iznīcināti 3 no 4 cauruļvadiem. Neviens no abiem Nord Stream gāzes vadiem gan tajā laikā vairs nedarbojās. Nord Stream 1 plūsmu sankciju dēļ bija apturējusi pati Krievija, bet Nord Stream 2 projektam pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā tika norauts stopkrāns. Taču to iznīcināšana garantēja, ka gāzes vadi darbību visticamāk tā arī neatsāks. Ilgstoši notikušajā tika vainota Maskava, lai gan izskanēja arī citas versijas. Pērn gan amerikāņu, gan vācu mediji ziņoja par iespējamu Kijevas iesaisti, kuru jau tolaik Ukraina noraidīja. Arī vairāki rietumvalstu izlūki par to pauduši skepsi, brīdinot par viltus karogu operāciju, kuru varētu būt pastrādājis pats Kremlis. Taču tas nesot pārliecinājis izmeklētājus Vācijā, kuri tomēr izdevuši orderi Žuravļovam, un šobrīd izmeklējot arī vairākas Ukrainas militāru personu. Ja Ukrainas iesaistē tiktu gūti oficiāli pierādījumi, tas varētu būt trieciens Ukrainas attiecībām ar Vāciju, vienu no lielākajiem Kijevas militārajiem donoriem. Paula Markusa, Latvijas televīzija.